Kamēr izskan atturīgi minējumi par laiku un apjomu, kādā varētu notikt Ukrainas pretuzbrukums okupantu karaspēkam, nemainīgi un stingri tiek izteikti apgalvojumi par Rietumvalstu atbalstu Ukrainai savas zemes atbrīvošanas centienos. Cik vienota joprojām ir valsta nostāja par to, kādā apjomā un kāda veida militāro atbalstu sniegt un kā raksturojams pašas Eiropas drošības līmenis? To mēs pārnāsim ar NATO ģenerālsekretāru vietnieci publiskās diplomātijas jautājumos Baibu Braži. Labrīt. Labrīt. Es jūs redzēt pie mums studijā. Es gribētu sākt, ja tā var teikt, ar tādu smago artilēriju. Jautājums par to daudzkārtajiem kodoldraudiem, kas tiek izteikti no Krievijas valsts prezidenta Vladimira Putina puses. Nedaudz notrulien to uzmanību, jo tie ir izskanējuši vairāk kārt, bet tomēr ik reizi liek pārdzīvot to satraukumu par neprognozējumu agresoru iespējamiem plāniem, kuri varbūt var īstenoties vai ne. Cik daudz uzmanības šim pievērš NATO? Protams, labrīt pirmkārt un prieks šodien arī būt gan Rīgā, gan arī pie jums iesoties. Rīgā šodien notiek liels NATO pasākums. Mēs īpaši izvēlējāmies Rīgu lieliem noturības simpozijam, kas nozīmē ne tikai aizsardzības spēku ieguldījums kopējās drošības nodrošināšanā, bet arī privātā sektora visas sabiedrības kopdarbs šīs valstu un sabiedrības noturības nodrošināšanā. Tas ir tas veids, kā NATO skatās uz kopējo vispār aizsardzības spēju un aizsardzības plānu īstenošanu. Tā kā to es gribēju ievadā pateikt. Atbildot jūsu jautājumu, protams, kodola draudi, tas, ko Putins regulāri izmanto, ir, protams, iebiedēšana. Un tā ir bezatbildīga retorika. Kā jau arī mēs oficiāli sniedzām komentāru pēc pēdējiem Putina izteikumiem par iespējamu kodolspēju pārvietošanu uz Baltkrieviju, šāda retorika ir bezatbildīga, tā ir iebiedēšana. Mēs neesam redzējuši kādu Krievijas reālu darbību, kas apliecinātu tās politikas maiņu vai spēju maiņu. Respektīvi tas, kas tiek pateikts, nebūtu nenozīmē, ka ir notikusi kaut kāda kodola tā saucamā stāvokļa izmaiņa. Ja? Bet arī viennozīmīgi NATO ļoti rūpīgi tam seko līdz mūsu militārie kolēģi, mūsu izlūkošanas kolēģi. Protams, ka ir arī skaidrība un gatavība lielā mērā par to, kādā veidā NATO atbild uz dažādām situācijām. Tas, ko es gribētu uzsvērt šajā situācijā. Lielākās detaļās mēs, diemžēl, nevaram diskutēt par to. Protams, tas arī ir tāds strateģisks. Protams, nu, tas ir ļoti, ļoti ārkārtīgi jutīgs jautājums. Bet ja mēs par šo konvencionālo pusi, par tādu nu, sadarbības, teiksim, ātrumu runājam, gan kvalitātes, gan kvantitātes aspektā, daudzkārt izskanējušā tēze par gatavību aizsargāt katru no atkarības no mērvienībām colu vai centimetru no NATO teritorijas. Cik daudz pašlaik, teiksim, tā iespēja reaģēt un šo spēku, sabiedrības spēku piedalīšanās ātrums ir tas, kas ir aplēsts, modelēts, sadarbība trenēta, ka tiešām tas nu, var notikt no pirmās minūtes sākot jau. NATO lielā stratēģijas maiņa notika jau kopš 14. gada, 2014. gada. Tas bija faktiski tas tāds impuls, tāds lielās izmaiņu sākums, kas nozīmē no tām saucamajām operācijām, misijām ārpus NATO teritorijas, tā kā mēs zinām, kas bija Afganistāna, tādas lielas operācijas, kas apliecina, ka lielākais drauds ir krīzes ārpus mūsu teritorijas tālākās veidās, vai tas ir saistīts ar terorismu vai kādām citām. Tā galvenā loma tika pārvērsta uz kolektīvo aizsardzību. Tātad NATO pamata uzdevums, trīs uzdevumi – kolektīva aizsardzība, krīžu vadība un šī sadarbība ar partneriem. Un tātad pirmais uzdevums – kolektīva aizsardzība nozīmēja tā būtiskā pārēja, ka tiek radīti gan plāni, gan izvietoti spēki, notiek lielā militārā stratēģijas maiņa, lai nodrošinātu pilnībā valstu teritoriju un iedzīvotāju aizsardzību. Ja, jo ir mainījusies draudu izpratne. To arī apliecināja pagājušā gada Madrides samitā lēmumi izvietot papildus spēks, paaugstināt gatavību. Atkal, tas nenozīmē, ka Baltijas valstīm vai Polijai ir tieši militāra draudi. Nē, to mēs vienmēr atgādinām no NATO puses. Nav ne Latvija, ne Baltijas valstīm tiešu militāru draudu. Ja, un to mēs redzam, jo, kā es teiktu, esmu vairāk kārt, ir šie saucamie brīdinājumi signāli, brīdinājumi indikatori, kuri tiek regulāri monitorēti ārpus NATO, pie NATO robežām esošie spēki, spējas un tā tālāk.
nav militāra drauda. Vienlaikus kopējā drošības situācija pasliktinājusies, tāpēc arī šis uzsvars uz kolektīvo aizsardzību, kas nozīmē plāni, spējas, gatavība, papildinošo spēku ieviešana ir nepieciešams un tā tālāk. Un tas arī viens no galvenajiem uzdevumiem uz Viļņas samitu. Sakiet, lūdzu, kādi ir plāni, spējas un gatavība ražot vairāk munīcijas? Mēs pēdējā laikā ļoti daudz ziņojam par to, ka tiek piegādāts apsolītais bruņojums, vismaz daļa no tā Ukrainai, bet munīcija ir ļoti aktuāls jautājums. Nepietiek, pašiem jau vairs pat nepietiek, pat tādas ziņas izskan. Kas šobrīd notiek? Tas ir otrs lielais bloks, kas saistās ne tikai ar industrijas spēju kā tādu, bet kopējiem aizsardzības izdevumiem. Un tā ir arī NATO ģenerālsekretārs Stoltenberg viena no prioritātēm, ko viņš pats ļoti aktīvi arī ar sabiedrotajiem risina, kas ir aizsardzības izdevuma paaugstināšana. Jo, lai ražotu, lai iepirktu munīciju, lai būtu gan pretgaisa aizsardzības spējas, lai būtu munīcija, lai būtu jebkāda cita, nepieciešama līdzekļa. Bet līdzekļi nenorādās vispār ir papildus ražošana. Un tas saistās arī ar to, ka, protams, ir jāizmanto tās kapacitātes. Jo, protams, tas nenozīmē tikai to, ka ir rūpnīca, kas spēja ražot, bet ka tās rūpnīcas ražo ne tikai no 8:30 līdz 5:00, bet, ja nepieciešams, arī trīs maiņās, ja nepieciešams, nedēļas nogalēs un vispārējais. Protams, aizsardzības industrijai, lielajai tradicionālajai, ir ļoti jābūt arī skaidrībai, vai būs iepirkumi. Ja? Tas nenotiek tā, ka tas ir tikai uz pusgadu. Protams, ja viņi sāk ražot, atsāk ražot lielās būtiskās militārās spējas, viņi vēlas garantīt, ka vismaz uz 5 vai vairāk gadiem, ka ir tas iepirkums no valstu puses. Un šobrīd tas signāls, ka būs vajadzība, ir dots, un tāpēc tā industrija, protams, ir arī atsākusi lielā mērā to ražošanu. Tas, ka tas ir bezprecedenta situācija, cik ārkārtīgi daudz munīcijas Ukrainā ir ticis patērēts, protams, tāda situācija Eiropā nebija bijusi. Tāpēc arī tas saisinājums, tas samilzums tajā brīdī, kad tas tika darīts pie Bahmutas, kur milzīga apjoma munīcija tika tērēta ikdienas. Protams, ka neviens nebija gatavs kaut kam tādam. Jā, tā kā jums ir taisnība, protams, ka tā kapacitāte tajā brīdī bija nepietiekoša, bet tas šobrīd tas prasības signāls, vajadzības signāls ir sūtīts tā kā industrijai. Bet vai es no jūsu teiktā varu secināt, ka NATO šobrīd militārajai industrijai ir apsolījis, ka turpmākos veselus 5 gadus šie iepirkumi būs ļoti, ļoti apjomīgi? Šobrīd, vēlreiz, tas notiek sabiedroto līmenī. Tas nav kopējais NATO pasūtījums. Katrs sabiedrotais zina, kādas spējas ir vajadzīgas saskaņā ar NATO plāniem. Protams, tie ir plāni, jā, aizsardzības plāni, kādas spējas un tā tālāk. Plus tā palīdzība, kas ir vajadzīga Ukrainai. Jā. Un katrs sabiedrotais industrijai ir sūtījis šo signālu. Jūs esat paši arī dzirdējuši Latvijas piemēram pieprasījumu pretgaisa aizsardzību, vidēja, tāla līmeņa un citas prasības, kas ir nepieciešamas. Atgādināšu arī, ka ir otrs bloks, tā saucamās dubultās izmantošanas bloks, ir tādas spējas, kas var tikt izmantotas gan civilām, gan militārām vajadzībām. Droni, gaisa droni, zemūdens droni, dažādas datu sistēmas, pārvades sistēmas, komunikācijas sistēmas, preddronu sistēmas. Latvijā ir ļoti labi droni ražotāji, starp citu arī Ukrainu apgādā un iepērk. Tas ir otrs bloks, kur, protams, ļoti daudz spējas tiek radītas, un arī tas ir jāatbalsta. Tas nav tikai pa tradicionālo lielo aizsardzības industriju, kas ir, teiksim, pietiekošas maksas. Mēs turpinām šo jautājumu par atbalstu Ukrainai, tad bez šobām šis militārais atbalsts munīcija, kā mēs pat arī runājam, bet otrs ir tāds strateģiski politiskais perspektīvas atbalsts, jo pat arī Stoltenberg kungs viesojoties Kīvā arī sacījis bija, ka tikai laika gaitā, laika jautājums, kad Ukraina arī kļūst par NATO dalību valsti, jautājums ir par kādiem termiņiem varētu būt runa, tas ir ļoti konceptuāls, tas ir tuvāks, tālāks vidējs, kā mēs vispār varam skatīties uz Ukrainas iespējām reāli iekļauties NATO? Atcerēsimies 2008. Gadā Bukarestē NATO samitā, lēmums par Ukrainas Gruzijas dalību NATO nākotnē tika pieņemts. Ir pateicis, kādas valsts tiks uzņemtas NATO. Protams, ir noteikumi. Konkrēti Bukarestas valoda attiecas uz šo te dalības rīcības plānu,
kas abām valstīm jāsasniedz un tas jāaizpild. Tāds lēmums pagaidām nav ticis pieņemts. Respektīvi, tas dalības rīcības plāns ne Gruzijai, ne Ukrainai šobrīd vēl nav ticis pielēmts. Vienlaikus pagājušā gada Madrides deklarācijā sabiedrotie skaidri pasaka, ka Ukrainai, demokrātiskai suverēnai Ukrainai ir milzīga loma Eiroatlantiskajā drošībā, centrālā loma Eiroatlantiskajā drošībā. Tāpēc tas, ko ģenerālsekretārs pateica, ir faktiski realitāte, tas ir politikas atkārtojums. Viens, ka Ukraina ir pieder Eiroatlantiskajai ģimenei, otrs, ka tās vieta ir NATO, un trešais, ka tas prasīs laiku un ka mēs palīdzēsim. Kādi būs tie formulējumi Viļņā, pa ko sabiedrotie vienosies? Kādi būs teiksim, tie politiskie kompromisi? Es šobrīd nespekulēšu. Tas būs viens no jautājumiem, pa ko nākamos mēnešus, 2,5 mēnešus sabiedrotie diskutēs detaļās. Varam paļauties, ka būs daudz nianses gan tekstā, gan diskusijās. Protams. Droši vien arī par Zviedriju būs diezgan daudz vēl interesu punktu par to. Par Zviedriju strādājumu uz to, lai Zviedrija, protams, iestātos NATO uz Viļņas samitu. Tas jūs prognoze? Esmu tādu pozitīvu cerību pārliecības pilna, bet protams, katram sabiedrotājam vēlreiz 10. pants NATO līgumā paredz konsensusu dalību valsts starpā, ja vienprātība visiem sabiedrotiem. Šobrīd jau 31 sabiedrotiem jāpiekrīt. Paredz to, ka valstī jāatrodas Eiropā, ir teritoriāls ierobežojums. Un ir jāsniedz ieguldījums kopējai Eiroatlantiskajai drošībai. Mēs raudzīsim un, protams, ļoti cieši sekosim līdz Viļņas samitam. Pavisam īsi gribam pieskarties arī pašmāju iekšpolitikas aktualitātēm. Jūs tiekat minēta kā viena no iespējamām valsts prezidenta amata kandidātēm. Sakiet, lūdzu, vai kāds jūs ir uzrunājis vai varbūt jums kāda tikšanās ir plānota par šo tematu? Paldies par šo jautājumu. Es, protams, šobrīd strādāju NATO un mani komentāri par iekšpolitiku Latvijas, es tos neizsaku, jo tas, ko es paužu, Latvija ir NATO pozīcija kopējā. Vienlaiks, protams, tāda no tāda privātā viedokļa, tas ir ļoti pagodinoši. Es negribu teikt, ka tas nav kaut kādā veidā tāda īpaša sajūta. Protams, ka tas ir ļoti īpaši. Bet nē, mani neviens nav uzrunājis un kaut kādā kandidāta sarakstā es neesmu. Un, kā mēs zinām, mums ir divi godājami kandidāti šobrīd Latvijai. Un es domāju, ka tā situācija ir pilnīgi. Ja jūs uzrunātu, vai jūs piekrist? Vēlreiz, es negribu spekulēt. Tas nebūtu korekti tiešām. Nu, arī to mēs noteikti redzēsim, raudzīsim. Beigās tik daudz laika nemaz līdz valsts prezidenta vēlēšanām nav. Katrā gadījumā mazāk nekā līdz Viļņas samitam. Tas nu ir katrā gadījumā prezidentam jābūt tādam, kas tiešām ir Latvijas drošība. Tiksim, Latvijas drošība Eiroatlantiskajā ģimenē. Šobrīd tā situācija tāda, kā viņi ir, mēs neparedzam no NATO puses, ka būs kādi īpaši uzlabojumi Krievijā vai kaut kur citur. Latvijas drošība visa mūsu visciešākā sasaista ar pāriem sabiedrotiem plašāko drošības sistēmu ir būtiski svarīga. Un esmu pārliecināta, ka prezidenti vai prezidentes, kādi Latvijai būs, ka tie būs jebkuram kandidātam pati galvenā prioritāte.